Kādā zemesdienā 14 zvejnieki, kam līdz bija 2 zirgi, bija devušies zemledus zvejā. Visi bija tik ļoti sapriecājušies par lielo lomu, ka nepamanīja, ka ledus gabals, uz kur viņi atrodas, ir atlūsis un sācis virzīties jūrā. Pirmais to pamanīja 16 gadus vecais Kārlēns. Kad viņš to paziņoja pārējiem, visi skrieši metās pie malas. Kad zvejnieki nokļuva pie ledus gabala malas, visi bija šokēti par notiekošo. Viens no zvejniekiem, šoka pārņemts, novilka zābakus un metās iekšā ledus augstajā ūdenī, cenšamies peldus sasniegt krastu, taču jau pēc pāris metriem jūra izrādījās spēcīgāka par viņu. Pēc šī notikuma bija pagājušas pāris stundas. Zvejnieki bija nedaudz satraukti un bija sadalījušies pulciņos, kuros klusi sarunājās. Spēcīgais Birkenbaums sarunājās ar Kārlēnu, tā jautājot viņu par to, vai viņš nebūtu varējis sasniegt krasta peldus. Birkenbaums šajā drūmajā brīdī uzņemas atbildību par Kārlēnu. Vecais Zaļga uzsēž uz savu vazumu un atsakās dot dzīves citiem, kas ir vienīgais, ko uz ledus gabala ēst. Birkenbaums ar šādu Zaļgas rīcību nav mierā un cenšas veco vīru norot no vazuma ar varu, bet Grīntāls, kurš uzņēmies tādu kā vadību par nelaimē nonākušiem vīriem, ierosina, ka, ja cits iespējas nav, viņas dzīves atpirkšot. Pēc brīža ledus sāk lūst. No liela gabala atvēlas mazāks, uz kura atrodas 4 zvejnieki. Nepietilgs laiks, kad 4 zvejnieki jau ir nozdušies horizonta. Visi pārējie saprot, ka bez kumos pārtikas 4 zvejnieki ilgi nedzīvos. 4 uz ledus palikušie zvejnieki bija vecais Cubuks ar savu dēlu, Stūri un Skapāns. Kad pienāk vakars, Grīntāls jautāja pārējiem, vai tiem negriboties ēst. Visi atbildēja, ka griboties gan. Grīntāls piespied Zaļgu, lai tas dod zivis, un pēc asas vārdu pārmaiņas tas arī notiek. Zvejnieki vāra zivis ādas cepurē, jo tas ir vienīgais veids, kā tās pagatavot. Zivis bija negaršīgas, un tikai Birkenbaums apēd savējās. Naktī Kārlēns sūdzējās Birkenbaumam, ka viņam gribās ēst. Birkenbaums pavada puikas no ragavām un iedeva iedzert no savas pudeles, kurā bija kaut kas grādīgs, un piegodināja, lai citiem nestāsta. Kad viņi atgriezās pie ragavām, Kārlēns tomēr apēda savas zivis. Jau pēc brīža visi bija aizmiguši. Nākamajā rītā apkārt vēl projām bija redzama tā pati drūmā aina. Pelēku viļņu apskolo ledus gabalu, uz kura likteņa varā pamest 9 zvejnieki. Starp Grīntālu un Zaļu atkal izceļas strīds par zivīm, sēžot uz ledus un gaidot brīnumu tiek pavadīta arī otrā diena. Kad uzdevās 3. dienas rīts, Grīntāls ierosina, ka vajag pie gara mieta piesiet krēklu. Gadījumā, ja kāds brauc garām, tad būtu karoks, ar ko signalizēt. Viņi lozēja, un zvejnieks vārdā Jānis izlozēja to, ka viņam jādod krēkls. Ko viņš arī izdarīja? Zvejnieks krastiņš sāk lēnām zaudēt prātu un ir gatavs lekt jūrā, bet pārējie to attur. Kārlēns ar Birkenbaumu sastrīdas, jo Birkenbaums bija izdzēris savu grādīgo dziru, jauniem puikam neko nesakot. Starp Kārlēnu un spēcīgo Birkenbaumu izceļas neliels kautiņš, kur laikā puisens paģības, jo ir pārāk izslāpis. Birkenbaums mēģina pierunāt Grīntālu un pārējos, lai nokauj zirgu, kur asins Kārlēns varētu dzert, bet viņi atsakās, tāpēc Birkenbaums iegriež savu rokā un dod Kārlēnam dzert savus asinis. Naktī zirgs satrakojas un pazūd jūras zelmē. Nākamajā rītā vīri bezcerīgi sēž uz peldošā ledus gabalu, domājot, ka glābiņu vairs nav. Taču viņi kļūdās, jo tālumā parādās laiva, kas brauc gabalu virzienā. Tajā iekšā ir igauņu zvejnieki kopā ar 4 pirms pāris dienām pazudušiem zvejniekiem. Laivā vieta ir vēl 6, bet uz ledus viņi bija 9. Viņi atkal bija spiesti lozēt, kuram būs vieta laivā un kurš būs spiests palikt uz ledus. Vietas laivā izlodzēja vecais Dalda, Zaļga, Gurlums, Krastiņš, Sīlis un Birkenbaums. Uz ledus bija spiesti palikt Grīntāls, Kārlēns un Jānis, Daldas dēls. Jānis ar savu tēvu sāk strīdēties, un vecais Dalda atdeva savu vietu laivā dēlam. Kamēr laiva attālinājās, 3 uz ledus palikuši atradījās no tiem, kas bija laivā, mājot tiem ar dievs, un tā viņi palika. Stāvam uz ledus, kamēr laiva attālinājās un izzuda viņa skatienam. Who can say where the road goes, where the day flows, only time? And who can say if your love grows as your